Kas tev vislabāk patīk futbolā? Skriet, gūt vārtus. Daudz sanāk gūt vārtus? Diezgan. Kas tev vispār patīk futbolā? Kad es iešu golu un visi sāk priecāties. Kas tev visvairāk patīk futbolā? Tur vajag spēlēt ar piespēlēm, lai iesies golu. Tu cik sen spēlē futbolu? Nu, trešī gads. Kad tu sāki? Cik tev bija gadi? Seši. Un kas tev futbolā visvairāk patīk? Futbolā man visvairāk patīk aizraujoši momenti. Es esmu aizsināts jaunais futbolists. Latvijas nacionālā futbola izlase 6. Septembrī aizvadīs Eiropas čempionātu kvalifikācijas cikla spēlē. Pret Čehijas izlase, lai mūsu vislabākie futbolisti nebūtu vieniem, pašam jāiet uz laukumu, viņi ir jāpavada. Tāpēc mēs esam izvēlējušies tevi, ka vienu no Latvijas nacionālā futbola izlases pavadoņiem. Tiksimies 6. septembrī Skonto stadionā. Būsim kopā. Šīs ir mūsu mājas. Tiešām? Kas Rīgā būs stadionā? Tev mums jāpavada spēlētājs un Latvijas Čekijas spēli. Jā. Saprati, kad es tev domās? Nu, tad būs svētdien jābrauc uz Rīgu. Kādas emocijas? Labas. Un kādas sajūtas? Labas. Rūta. Rūta. Bet, nu, es domāju, ka Dāvis to ir nopelnījis. Viņš tiešām ļoti kārtīgi nāk uz treniņiem, ļoti apzinīgs. Un, nu, futbols arī viņai ir ieaudzinājis tādu atbildību un pašdisciplīnu. Nu, es domāju, viņš tiešām to ir nopelnījis, nu, par to ir liels prieks. Nu, es domāju, viņš arī ir pelnījis, jā, jo tomēr viņš trenējis un tā interese par sportu viņam ir, tas nav tā kā blakus nodarbe, bet tā tad ļoti pozitīvi, protams. Nu, gan jau par viņa tiem labiem nopelniem, sacensībām bieži brāka un patstājīgi treniņos arī apmeklē. Viņš cenšas un nu, viņam ir vēlme spēlēt šajā spēlē, diezgan viņam tur kaut kas sanāk, kaut kas nesanāk, bet viņš cenšas un viņam ir teiksmi pašam kļūst par Latvijas izlases futbolistu. Un dotajā brīdī varētu būt varbūt arī kaut kāds izšķirošs mūsu dzīvē, jo nu, mums tas sports ir iekšā un vēlmes ir lielas un panākumi ir. Dotajā brīdī varbūt biki tā kā bišķi ar lielo slodzi ir tā kā bišķi pieklusuši, bet nu, es domāju, ka viss ir kārtībā. Ļoti ceru, ka no tāda pasākuma var iznākt tāds pozitīvs lādiņš šā vienu mums priekšā.